Esiet sveicināti, TV skatītāji. Mani sauc Artūrs Rizis Čonoks. Vēlos jums līdzdalīt kādas īpašas stāsts un īpašas notikumus manā ticības dzīvē. Un šajā reizē būs viens no šiem notikumiem, kas skar manu ticības dzīvi un ko es patiesībā nekad nevaru aizmirst. Jo to, ko Dievs dara, to viņš dara ar mērķi, lai mēs vienmēr atcerētos, ka viņš ir uzticams, varens un vispēcīgs. Aptuveni 11 gadu vecumā man bija unikāla iespēja pirmo reizi dzirdēt par Jēzu Kristu. Ap 14 gadu vecumu es uzticēju savu dzīvi Jēzum Kristum. Es apzinātā vecumā ar apzinātu izvēli uzticēju savu dzīvi Dievam. Es sāku lasīt Bībeli, Dievu vārdu, un es lasīju šos brīnumainos notikumus, ko Jēzus darīja tajā laikā Izrēlā. Viņš dziedināja, viņš atbrīvoja saistītos, viņš paēdināja tūkstošus, viņš apsauca vētru. Viņš darīja daudz un dažādus brīnumus, jo Dievs bija ar viņu. Viņš bija svaidīts no Dieva gara. Un pāri visam mēs zinām, viņš nāca šeit virs zemes izdarīt vienu konkrētu mērķi, paveikt konkrētu misiju, atdot savu dzīvību par cilvēci, mirt par taviem un par maniem grēkiem. Bet tad es lasīju par šiem brīnumainajiem notikumiem, par šīm pārdabiskajām dziedināšanām. Man likās, jā, kaut kad tur tālajā senatnē bija. Es varbūt nenoliedzu Dievu dziedinošo spēku. Es varbūt nenoliedzu to, ka Dievs ir varens un vispēcīgs, bet es savā dzīvē to īsti neredzēju. Man likās, ka tā ir tikai teorija. Un galu galā es biju tikai jauns ticīgais, ko tad es varēju vēl piedzīvot. Bet tad bija kā diena, kad es savā vietējā draudzē kopā ar saviem brāļiem māsām bijām sapulcējušies kādā sestdienas dienā uz talku. Un mēs visi kopā strādājām. Mēs strādājām, mēs darbojāmies, un tad vai tas bija kāds pēcpusdienas brīdis vai jau diena bija galā, es sajūtu ļoti spēcīgas, nenormāls, ļoti nepatīkams sāpes vēderā. Es tajā brīdī atrados dievnamā, draudz sēkā, un es nezināju, ko darīt. Bija tik spēcīgas sāpes, ka es īsti nezināju, kā rīkoties. Man varēja būt aptuveni 14-15 gadi. Es līdz tam brīdim biju piedzīvojis to, kā sāp vēders. Un mēs daudz esam piedzīvojuši to, ka vēders sāp. Un mēs zinām, kas ir sāpes. Un, bet tās bija tādas sāpes, kuras es nespēju pat izstāstīt. Tas bija milzīgs, nepanesamas sāpes. Un reizēm, kad vēders sāp, mēs mēģinām apgulties un pieraut kājas. Un arī to es mēģināju, bet bez rezultātiem. Nekādas izmaiņas, sāpes tikai auga, un bija tik spēcīgas. Un es gāju pa to ēku, un bija ļoti grūti pārvietoties, un pēkšņi brāļu māsa, kas tur bija uz vietas, ieraudzīja manu stāvokli, un tur bija arī kāds ticības brālis, kurš arī kalpoja tur uz vietas. Viņš saka, lūksim Dievu, svaidīsim ar eļu un lūksim Dievu. Es, protams, nebiju pretī, es labprāt par mani aizlūdz Dievu. Un godīgi sakot, man nebija nekādas tur ticības, kas varētu tikt dziedināts, ka Dievs varētu man pieskārties. Es tajā brīdī vienīgais, par ko varēju domāt, ir par manu sāpošo vēderu. Un tas bija viss. Neko citu es nespēju tajā brīdī domāt. Šis brālis svaidīja mani ar eļu, uzlika rokas. Tur bija arī cilvēki, kas kopā ar mums lūdza.
Un lūdzot Dievu, protams, es tur mocījos, bija grūti un bija smagi, un es domāju, ātrāk beigt lūgt kaut kur aiziet projām. Neko nepārspīlējot, neko nepieliekot un neatliekot. Kā lūkšana beidzās, un lūkšana nebija gara, lūkšana bija īsa. Sāpes pazuda momentā. Vienkārši momentā sāpes pazuda. Es sāku pārbaudīt, spaidīt savu vēderu, locīties uz priekšu, uz apakaļu, un es pilnīgi apjucis biju. Es nespēju saprast, kas ir noticis, kur sāpes ir pazudušas. Un es šim brālim saku, kas īsti notika? Man taču tikko sāpēja, bija milzīgas sāpes, pat pastaigāt nevarēja. Viņš teica, noteikti Dievs tevi ir dziedinājis. Un tā bija pirmā reize, ja pirmā pieredze, ka es piedzīvoju, saskāros ar Dievu dziedinošo spēku savā dzīvē. Varbūt kāds teiks, vēder sāpes, kas tas ir? Ja mēs esam piedzīvojuši un jūs esat piedzīvojuši to, kas sāp vēders neciešam, ka tu nevar to panest un ka nekas tev nepalīdz. Nekas tev nepalīdz. Tu zini, kas tas ir. Man jau likās, kad ir vai no aklā zārņa, vai no kādas citas problēmas un ātro palīdzību. Es negribēju saukt, bet Dievs gan iejaucās ar savu pārdabisko dziedinošo spēku. Es biju šokēts, es biju pārsteigts, ka tas notiek tūlīt pat vienā mirklī pēc īstas lūkšanas. Tāpēc, ka Dievam nekas nav neiespējams. Es gribu tevi iedrošināt, un es gribu tevi atgādināt, ka Dieva roka nav par īsu arī šodien tavā dzīvē. Kāda cita stāsta un kāda cita notikuma manā dzīvē, kas man piedzīvojas, ar Dievu pārdabisko spēku viņu klātbūt, par to es pastāstīšu citā reizē. Lai Dievs jūs svētī.